31. martā savu kulmināciju sasniedza svinības, kas veltītas diviem ievērojamiem no notikumiem Daugavpils dizaina un mākslas vidusskolas Saules skola vēsturē. Tās aizsākumi ir meklējami 1917. gada 1. septembrī, kad pēc Romas katoļu biedrības Saule iniciatīvas pilsētā tika atvērts šūšanas un rokdarbu kursi. Šajā laikā likti pamati izglītības sistēmai, lietišķās mākslas nozarē un arī jaunasveidotās Latvijas Republikas valstiskumam. Tāpēc nevelti skolā notikušos akadēmiskos lasījumos organizatori nosauca Saules skolu Daugavpils, Latgalē un Latvijā. Pētnieki pārunāja galvenos iestādes attīstības posmus, tās darbības virzienus un nosaukumu maiņu, ieguldījumu valsts kultūras attīstībā, kā arī pedagogu vadošo lomu. Ja mēs runājam par Saules skolu tādas sākumiem, tad tas arī nozīmē, mēs iedziļināmies tajos notikumos, kas bija 17. Gadā šie Daugavpilī, un es varu droši teikt, ka Daugavpils tie notikumi procesi, nacionālie procesi, cilvēku centieni pēc izglītības, pēc kultūras, veido dažādas organizācijas. Tas ir raksturīgs visai Latvijai un mums liels prieks, ka arī Daugavpilī tas bija. Otrs ievērojums notikums skolas vēsturē 25 gadi kopš tās atjaunošanas. Tas notika 1992. Gadā, pateicoties Daugavpils inteliģences aktivitātei un kopš tā laika skola atrodas vēsturiskajā ēkā Saules ielā. Par mācību iestādes vadītāju tolaik kļuva Ināra Ostrovska. Par godu jubilējām atklātas divas izstādes. Marko Rotko mākslas centrā Saules skola no etnogrāfijas līdz dizainam un pašā skolā Saules skola no amata līdz mākslai. Ekspozīcijās ir aplūkojami mācību iestādes audzēkņu dažādos gados izstrādātie kursa darbi un diplomdarbi. Skolā arī šobrīd strādā pedagogi, kuru liktenis ir saistīts ar skolu visu 25 gadu garumā. Vispār ar skolu man ir vēl sanāk saistība. Jo mana mamma kādreiz arī mācījās Saules skolā. Viņa beidza tekstila mākslas nodaļu, nu, pēc tam turpināja studijas un strādāja par skolotāju. Tā ka skolai ir dziļas saknes un manā dzimtā arī ir dziļas saknes Saules skolai. Izstādes atklāšanas laikā prezentēts jauns ilustratīvs katalogs Saules skolai 100. To sastādījusi Evija Vasiļevska, kā līdzautoriem piedaloties skolas pasniedzējiem un Daugavpils universitātes pētniekiem. Prezentācijas laikā tika godināti pedagogi, bet daudzie viesi, tai skaitā pilsētas un novada vadības pārstāvji, sveica pašu svinību vaininiekus. Vēsturiskās sēkas renovācija noslēdzās 2016. Gada rudenī, un drīzumā skola sagaida patiesi liktenīgs notikums – jauna mācību korpusa būvniecība un ēkas muzeja ielā 3 rekonstrukcija. Darbi tiks veikti attīstības un investīciju stratēģijas līdz 2020. Gadam ietvaros, piesaistot līdzekļus no Eiropas struktūra fondiem. Projekts, ko mēs realizēsim, būs krāšņa rota gan pilsētai, gan laba dāvana skolēniem un būs ļoti, manuprāt, labs un veiksmīgs akcents arī pilsētas vēsturiskajā centrā. Jaunas un daudz plašākas iespējas Saules skolai pavērs profesionālās izglītības kompetences centra statusa piešķiršana. Visas prasības ir izpildītas un ir liela iespējamība, ka nākamo mācību gadu skola uzsāks jaunā statusā. Mēs nebūsim tikai vidusskola, mēs būsim arī gan mūsu izglītības centrs, gan arī reģiona metodiskais centrs un patiesībā organizēsim dizainu mākslas izglītību Austrumu Latgalē. Jubilējas pasākumi noslēdzās ar svinīgu vakara pasākumu un absolventu salidojumu Daugavpils novada kultūras centrā. Pasākumā piedalījās arī Latvijas Nacionālā kultūras centra speciālisti. Pasakojot līdzi šīs skolas vēsturiskai attīstībai, es gribētu teikt, ka pirms 100 gadiem, ka šī skola tika dibināta, viņi sekoja līdzi laikmeta prasībām un vajadzībām, pie tam sekojot līdzi gan novatoriskajam, gan arī ieturot tradicionālo. Un arī atjaunojoties, skola ir tātad turējušies gan pie tradicionālām vērtībām, gan pie laikmetīgā. Tā kā gribētu teikt, ka tas ir šīs skolas spēks. Latvijas Republikas kultūras ministrijas goda raksti par ievērojumu ieguldījumu skolas attīstībā un ilgadēju pedagoģisko darbu pasniegti Saules skolas kolektīvam un Ilonai Linartē Ružai, kura vadīja mācību iestādi vairāk nekā 10 gadus. Pedagogu nopelnus novērtē arī Latvijas Nacionālais kultūras centrs, Saules skolas un Daugavpils pilsētas domes vadība.